Nesmēties, protams, varbūt nebūs atskaņas, bet, vienalga no sirds nāk. Es aizvēršu acis, protams, man vieglāk domāt ir. Jau. Čau, māsiņas, kā jums šodien iet? Jūs zinu to, kad esmu skolā mazliet. Jūs tagad mācāties, zubrates vēl liet, bet stubuļu brālis staigā pa ielām ikdienas. Paņem pudeli rokās, viņš tagad iedzer un vēl no rīta mokās. Ko lai es tagad daru? Ķipa gribu noņemties ar sportu, ja varu. Es zinu to, kad es to varu, bet spēks man neļauj. Gribu alkāt ikdienas, jā. Tagad ierojos, jā, piedod mīļā māsiņa par to, ko es nodarījis tevis esmu. To, ko esmu iemācījis, to, ko esmu parādījis, ka jādzer brīvi. Kad nevar tik sīves iet pa ielām to, ka man jādzer ikdienas, jā. Es pat neju uz skolu, mīļā māsiņa, man te vēl vien māsiņa blakām stāv un viņa tagad domā par mani. Ko es tagad trepoju, bet izskatoju sirdi gan, mīļā māsiņa. Piedod man par to, ka es mīlu tev ļoti, kā vēl neko piedod. Bet tāda ir dzīve, katram tad cilvēkam ir nolēms tas ritms, jā. Skaldu tu par tevi, par Renāti zemi, par Karīnu. Tāpēc, ka tas ir manas māsas, mans mīļākas uz zemes, jā. Vēl te ir Valērija, viņi ir apprecējusies, viņi ir sava ģimene. Viņi te tusē apkārt ar savu vīru, viņi te pastaigājās tik brīvi, jo viņi ir droši, jo viņai ir aizstāvs, bet man tāda nav. Es cīnos pats par sevi, jo es gribu būt tāds, kāds es esmu, bet es nevaru, jo es esmu debils, es saku. Mās, piedodiet par to, ka es esmu slims, varbūt ar galvu, jo es esmu tāds, kā neviens cits, jo mana galvā darās, kā nevienam citam. Es esmu tāds, ka vēl nekāds, manā galvā losās te mēslu, viņi te mans kalos madzenes un darīt to liek to, izrādu humoru uz ielas, es tev saku, māsiņ, piedodiet man par to, ka es esmu slims, ikdienu, jo es esmu tāds, un būšu vienmēr, jā, mīlēšu tev vienmēr, lai kas arī būtu, jā, jo es tevi mīlēšu, būs tu tāda, mazā Karīņčika, un tu man māsa. Mēs būsim vienmēr klāt, viens otram būsim vienmēr blakus, būsim viens vienā ar otram, mēs vienā palīdzēsim vienmēr, lai kas arī būtu, bet tu zini to, kad es nemuldu, jo es tevi mīlu, un būšu tev blakus vienmēr, lai kas arī maksātu. Es izspīšos cauri, un būšu blakus tev vienmēr, tu zini tikai to, ka mīlu tevi, jā, un būšu tev blakus. Lūdzu, piedod man par to, ko esmu nodarījis. Tevi dienu gan! Uzreiz piedodiet māmiņā, Sergei, piedodiet, ka atņem tēvu man. Tēvs tur obligāti būs pieminēts, tas vairāk kā skaidrs. Es jau zinu. Es jau tu domu zinu, Jūri. Sveiki, ģimeni, kā jums šodien klājas? Es zinu to, ka man tik stundīgi klājas. Es eju pa ielām, domāju par sevi, domāju par ģimeni ikdienas. Bet man nav tāds naudas, lai es nodrošinātu to, kas man nav nemaz. Māma te rūpējas, māma te dzīvo, māma te sitās cauri. Es tagad nožēloju, jā, es esmu dauns un tāds būšu vienmēr. Zinu tikai to, ka esmu jaunākais, bet es savu ģimeni tik mīlu, kā vēl nekad neviens. Neviens pat nav norūpējis savu ģimeni, neviens pat nav cienījis, tā kā es to zinātu. Varbūt esmu tik mazs, bet manā sirdī te stāv kaut kas. Jūs pat nezināt to, ko
ko es jūtu, jo es mīlu savu ģimeni, lai arī kas būtu, jo. Piedodiet man par to, ka esmu tik slikts bijis par savu dzīvi, bet es tagad nožēloju, jo esmu izaugs. Esmu ķipa liels, bet patiesībā tā nav. Visi domā, ka 18 gadi viņi domā to, ka esmu izaugs liels klauns, bet tā nav. Mamma sagaida kopā ar Sergeju vienā lielajā lokā. Es tēvu pazaudēju šajā dienā, tad, kad man palika 14 šajā dienā manā ģimenē. Mans tēvs nomir, manā acu priekšā, pusmetrus no manis nomir, jā. Ko man tagad darīt? Mana sirds atkal to sacīs, mana sirds sapisās ritmā, mana sirds izšķiet vienā mirklī, jā, un es pat nezināju, ko darīt man. Es aizskrēju pie manis un sāku raudāt, tā kā vēl neviens nekāda, es pat nezināju, ko darīt. Man jebkād, es pat nezinu, kas ir dzīve un kas ir brīvība, jo man māca šitā dzīve. Māma man saka, ko man tagad darīt, es klausos. Dažreiz arī sacīšu ka to, ka man ir apredies, jo es neklausīšu viņu, aiziešu vienkārši prom, tusēšu prom, tusēšu es tālāk, jo pēc tam es atnākšu mājās, māma noskatīs morāli, jo es neklausījos to, ko viņi man teica, kad tas bija vajadzīgs, ko es gribat no manis, saku tikai vienu lietu, to, ka es mīlu tik ļoti. Man pilnīgi asaras acīs krīt, gribu būt ar ģimeni, gribu būt tev pat, gribu, lai man cien, gribu es tev saku, un man ir vienalga, ko citi par mani domā, tikai es esmu. Esmu vienīgais lauks, vienīgais sēžu, un domāju par sevi, man pat ir bijis domas, kā atdot gals uzreiz, man ir vienalga, manā sirdī sāp, man dur tā kā nazī, jā, un es pat nezinu, ko man darīt tagad. Mana sirds ir izplostīta, jā. Man nav. Viņi ir izārdīti, un pat salikt vairs nebūs tik viegli. Ko Jurgis to var pateikt, tu par to Mišo mazāk runā?